Re, viss ēters ir te! Pēc vakardienas soļu uz priekšu valdības veidošanā klāt iespējams sarežģītākais posms – amatu, ietekmes sfēru un veicamo darbu dalīšanu. Oficiālas partiju saruna šodien nenotika, bet tas nenozīmē, ka koalīcijas veidošana apstājusies. Apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības pārstāvi vērtē jaunās vienotības piedāvāto sadarbības memorandu. Un skaidrs, ka labojumi un izmaiņas vēl būs. Par to vairāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Jaunā vienotība kopš valdības veidošanas saruna uzsākšanas uzstāj uz četru partiju koalīciju. Taču partneri apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība nepiekāpīgi iebilda pret progresīvo ņemšanu koalīcijā. Vakar pēc tikšanās ar valsts prezidentu jaunā vienotība piedāvāja kompromisa variantu. Trīs partiju koalīcija, kurai progresīvie tiktu piesaistīti ar atsevišķu līgumu, bet paši progresīvie jau vakar uzreiz šādu risinājumu noraidīja. Man ir žēl, ka tā ir, bet tāda situācija, tas nozīmē, mēs ejam uz priekšu ar iespējamo trīs partiju koalīciju. Šobrīd notiek, es domāju, mūsu partneri izskata mūsu piedāvāto memorandu. Rītdien mums ir plānotas tikšanās. Es ceru, ka mēs varēsim arī to šonedēļ parakstīt. Tad būs skaidrība, kas būs koalīcijā. Tālāk tad tiklīdz ir parakstīts, es piedāvātu atbildības sadalījumu, kas koalīcijā būtu, un tad mēs varam raiti iet uz priekšu konkrēti ar valdības deklarācijas sagatavošanu. Pirmās oficiālās tikšanās memoranda apspriešanai partijām paredzētas rīt no rīta. Gan apvienotais saraksts, gan Nacionālā apvienība pirms šī dokumenta parakstīšanas tajā vēlas veikt korekcijas un precizējumus. Mums ir laiks, lai sastarpēji arī visu šo izrunātu, un noteikti, ka būs arī papildinājumi un ieteikumi no mūsu puses šajā dokumentā. Mēs šobrīd, jā, aktīvi strādājam, gatavojam priešlikumus, labojumus, kurus, es domāju, ka pat šodien nosūtīsim arī kolēģiem. Ne Nacionālā apvienība, ne apvienotais saraksts pagaidām neatklāja, kuri tieši panti radījuši iebildumus, taču pēc neoficiālas informācijas iespējamos koalīcijas partnerus neapmierina memorandā iestrādātā apņemšanās Saeimā virzīt likumprojektu paketi civilās savienības jautājumu risināšanai. Tāpat satraukumu rada iecere uzsākt atsevišķu valsts kapitāla sabiedrību kotēšanu biržā. Ir jautājumi arī par sašķidrinātās dabasgāzes termināļu būvniecības kultē. Diskusijas raisot arī vienotības piedāvājums amatus jaunajā valdībā sadalīt proporcionāli koalīcijas partneru pārstāvniecībai parlamentā, jo šādā gadījumā vienotība saņemtu aptuveni pusi amatu. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.